Lai simboliski stiprinātu baltu garīgo vienotību, sestdien Tiguļu kalna Ozola aplī notika uguns rituāls. Pasākums Talsos iesākās novada muzejā, kur tika atklāta lietuviešu ainavu glezniecības izstāde, bet pēc tam folkloras kopas Talsi vadībā visi devās uz Tiguļu kalnu, kur iededza ugunskura. Tā simboliski izlūdzoties izdošanos nākotnē ne tikai abām tautām, bet arī svinētu rudens iestāšanos. Šis jau ir kāds rudens saustāva rituāls, kas notiek katru gadu saulgriežos. Un te mēs pateicamies par ražu, kas ir bijusi. Un, protams, izlūdzamies atkal, lai ražīgs ir nākošais saimnieciskais gads. Sestdien gan visā Latvijā, gan arī Lietuvā tika atzīmēta Baltu vienības diena. Lēmumu par tās ierakstu mūsu atzīmējumo dienu kalendārā pieņēma abu valstu parlamenti jau 2000. gadā. Tādējādi atceroties pirms vairākiem gadsimtiem kopīgi izcīnīto uzvaru saules kaujā par Ziemeļbrāļu ordeni. Ir nodibinājies šajā gadā Latviskās dzīves ziņas centrs Zeltis, kurš aicināja kopā ar Beverīnas novada pašvaldību tieši svinēt, atzīmēt šos svētkus. Vairāk nekā tas darīs līdz šim visā Latvijā, atzīmēt, iededzinot ugunskurus pilskalnos, senajos svētkalnos, 2008. Kopā saslēdzoties vienā tīklā, telpā ar mūsu lietuviešu brāļiem un laikā ar mūsu tāliem senčiem. Caur tagadni uz nākotni, lai mūsu tautām būtu arī nākotne. Talsniece Rasa apgalvoja, ka vienlīdz labi pazīst gan lietuviešus, gan arī latviešus, jo dzimusi un augusi Latvijā, bet pēc tautības ir lietuviete. Man jāsaka, tā kā prezidents teica, kas es esmu, ja? Jo Lietuvā es jūtos kā latviete, un Latvijā ļoti bieži es tomēr jūtos kā lietuviete. Man gribētos arī teikt tā, lai tas latvietis mācās no tā lietuvieša to drosmi un uzņēmību. Un lietuvietis no Latvijas, no latviešiem, lai mācās tādu drusku tā kā lēnprātību, apdomību un tādu godīgumu arī. Baltu vienības dienas būtība ir veicināt pasaulē vienīgo baltu valodu runātāju, latviešu un lietuviešu draudzību un vienotību. Kādreiz mēs tomēr varējām būt vienoti un iet lūk šajā te sauleskaujā kopā, ja? Un jāskatās noteikti arī nākotnē, ja mēs nebūsim vienoti arī turpmāk, ja mēs nepārvarēsim tos sīkos kašķus un reņģu karus un visādus citus karus, ja? Tad mūsu var vispār vairs nebūt. Dace Mieriņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija.